Agnes, man gribās sākumā sākt ar jautājumu par profesionālo tavu jomu. Ja? Rīgas ūdens un tātad obligācija emisija. Un gribās jautāt, kā tu redzēji, kāpēc un vai šī emisija bija interesanta privātajiem, tiem sauktajiem mazākajiem investoriem? Jā, kopējā apjoma bija privāti investori. Kopumā tas piedāvājums bija 7 miljoni apmērā. Gana liels stiprs, bet skaita ziņā salīdzinoši mazi. Un tas galvenais iemesls jau ir saprotams, jo vienlaicīgi mājā bija ļoti daudz citu bondu piedāvājumi. Bija tāds obligāciju birums. Jā. Un man patiesībā ir prieks, ka patiesībā liela daļa no tiem privātajiem bija tādi, kas pirmoreiz investēja. Tāpēc, ka tas ir tāda droša investīcija Rīgas ūdenī, pašvaldībai piederoša. Tad tā bija tā alternatīva un pirmais solis, ko nozīmē ieiet. Vispār obligācija. Jā. Pastāstīsi, kas tev pašai vispār liekas, kas bija tie veiksmes faktori, lai tā emisija būtu veiksmīgi noritējusi, jo tieši tā kā tu saki, tas bija tāds ļoti intensīvs laiks. Savā ziņā tas ir, no vienas puses varētu likties ļoti forši, tātad investori var redzēt daudz dažādas opcijas, no otras puses bieži vien mēs arī runājam par to, ka varbūt tur, ja ir daudzas opcijas, tad tev vienmēr gribās vairāk to augstāko likmi, un tu sāc viņus savstarpēji salīdzināt. Kāda ir tā tava sajūta? Kas bija tomēr tas pamatinvestors, un kā jums izdevās to emisiju savākt un veiksmīgi realizēt? Man liekas, ka ļoti svarīgi ir tas, ka mēs jau esam pazīstams uzņēmums. Gandrīz katrs ik viens zina, ko nozīmē Rīgas ūdens, ar ko viņi nodarbojās. Tas ir tāds pirmais priekšnosacījums un retail klienti zina par to, ar ko mēs nodarbojamies. Otra lieta tādiem profesionāliem investoriem tiešām nospēlēja, ka mums ir ārējais kredītreitings un šīs zaļās obligācijas status. Ja? Tad mēs parādījām to savu, ka mēs esam pionieri Ziemeļa Eiropā, vieni no top arī Eiropā, un tas arī piesaistīja to uzmanību. Bet tāds, ja tā kopumā par to procesu veiksmes faktors bija tā iesaiste visos līmeņos. Gan akcionāra līmenī bija atbalsts, gan vadības līmenī, gan darbinieku līmenī, un mums bija fantastiski partneri. Līdz ar to bija tāda sajūta, ka tu aiz rokas paņem katru, un ir tāda vienkārša savstarpēja saruna. Mēs šodien arī ļoti daudz īstenībā konferencē dzirdam, cik liela nozīme būtu redzēt vairāk dažādus šobrīd valstī piedarošus uzņēmumus, kas iziet vismaz daļai ar kaut kādu daļu no akcijām arī tātad šajā publiskajā kapitāla tirgu. Kā tu teiktu, kas ir grūtākais varbūt no tādām tavām kurpēm no uzņēmuma viedokļa, kad ir jāsāk parādīties šajos kapitāla tirgos, vai es nezinu, kas ir mainījies priekš jums varbūt kopš šīs obligāciju emisijas? Es teiktu, ka ļoti neatšķirās privātais emitents no publiskā emitenta, publiskās kapitāla sabiedrības. Process ir ļoti, ļoti līdzīgs. Pirmais ir tā sajūta, ka tas ir jādara. Ja? Un kamēr tu dari, tad tu arī sāc mācīties ar šo procesu. Es jau šobrīd uzturu ļoti daudz kontaktus arī ar citiem pašvaldības uzņēmumiem, lai vienkārši dalītos ar pieredzi. Un tas arī ir tas drives tajā tirgu, lai vienkārši pamēģinām un darām. Un vairs nav tas nezināmais, jo man kuponu likme bija vissarežģītākais process man pašai, jo bija periods, kad pēdējos 2 gadus valsts kapitāla sabiedrības neizdeva obligācijas, un tev nav ar ko salīdzināties. Un tad ir tāda sajūta, kā tas būs, tu tā kā piedāvā, un tu nezini, kāds ir rezultāts. Bet ar to ir vienkārši laikam jāsamierinās, ka nav zināms rezultāts, ir vienkārši jādara. Un, ja ir tā sajūta, tad es domāju, ka izdosies. Arī ļoti, ļoti interesanti pieredze. Paldies, ka tu padalies. Visbeidzot, man jāizmanto iespēju un jāpajautā tev pašai, kā tev vairs ne tik ļoti kā Rīgas ūdenim, bet tieši kā tev kā sievietei, kas ir tavā labo finanšu paradumu lādītē, un vai tur tā skaitā ir arī ieguldījumi? Jā, tā kā es pirms Rīgas ūdens strādāju banku jomā, aptuveni 20 gadus, tad būtībā ar pirmo dienu manā investīciju portfelī bija sākotnēji, tie bija depozīti, tad depozīti pazuda, tad nāca pensijas fondi, tad pensijas fondi nelikās tik aktuāli, jo bija gados jauna, tad bija dzīvības apdrošināšana ar šo iedzīvotāju ienākumu nodokļu atlaidi.
Un šobrīd ir arī obligācijas. Tad tava lādīte ir pilna ar visu. Jā, bet patiesībā man liekas, ka ja tādā ilgtermiņā, tad es vairāk izmantoju šī brīža banku piedāvājums, kas ir EFT portfeļi. Fantastiski maza summiņa katru mēnesi, nedomā nevelti laiku un tā vienkārši pakāpeniski uzkrājās. Un tomēr man jāpajautā, un kā tev patīk būt obligāciju īpašniecei? Patiesībā ir tāda sajūta, ka ir garantēts ienākums. It sevišķi šajā brīdī, kad ārpus ārvalstīs ir šie akciju tirgu kritumi. Svārstība šajā brīdī ir tāda komfortabla sajūta. Bet droši vien nenopelna tik daudz. Un ar to es samierinos. Cik forši, super, ļoti labi, jo man liekas, tas vienmēr tik interesanti sevi sajust, ko priekš mums, tajā brīdī, kad tu nopērci, tu sadzīvo ar to instrumentu kādu laiku, un tad saproti, vai jums ir kopā pa ceļam, vai jums nav pa ceļam, kā viņi tur jūties, un arī man jāatzīst, tas pati obligācijās laikam investēju kādus pēdējos gadus 2, un es arī esmu atradusi tādu savu vietu viņām, kur man jāsaka godīgi, pirms tam iepriekš likās, kādas obligācijas. Es esmu par jaunu obligācijām, bet tagad man sāk iepatikties, un es ar tā saprotu viņu lomu savā ieguldījumā. Liels tev paldies par sarunu, paldies, ka atradi laiku šodien atnāk līdz mūsu studijai. Paldies un veiksmīgi. Paldies.